Čau! Ir pienācis ikdienas video, kur es padalos ar kādu savu domu, vai secinājumu, vai vienkārši ieteikumu. Tad šis būs kā papildinājums iepriekšējiem video, kur es runāju par klātesamību. Un tajā, manuprāt, mēs varam iekļaut arī pateicību, jo pateicība ir kaut kas tāds, kas mums ļauj apzināties to, cik īstenībā mums ļoti daudz kā ir, un nevis tā, kas mums nav. Jo pārsvarā mēs ikdienā šajā laikā, kurā mēs dzīvojam, kur ir pieejams internets, un kaut kādi sociāli tēli ir redzami daudz vienkāršāk. Sabiedrībā zinām cilvēku un reklāmas un tā tālāk, tas mums ļoti ietekmē. Un tad mēs sākam pamanīt tās lietas, kas mums nav. Un mēs ļoti bieži sev nosodam par to, kā mums nav. Un aizmirstam par to, kā mums tiešām, tā kā, actually arī ir. Un jā, es gribu vērst jūsu uzmanību uz to, ka pateicība ir, mēs varam pateikties par ļoti daudz ko īstenībā, un tas ir tik primitīvas lietas, kā vienkārši pamosties, atvērt acis no rīta, vai vienkārši elpot. Es iepazinos ar šo te pateicību vispār par tik vienkāršām lietām, kas mācījos universitātē, un man tā kā viena pasniedzēja pastāstīja to, ka var izmantot tādu pateicības dienas grāmatu. Es ļoti, ļoti priecājos, un es arī pateicos viņai par to, ka viņa man iepazīstināja ar šo te pateicības dienas grāmatu un kā to rakstīt, un vienkārši katru dienu nav nozīmes, cik ilgi vienkārši atrast par vienu lietu, par ko es varu būt pateicīga. Un tas varbūt ir, es šodien esmu ļoti pateicīga par to, kā man uzsmaidīja kāds svešinieks, ejot garām pa ielu, un tas man sasildīja sirdi. Tik vien, kā vien tāda lieta dienā. Un man liekas, mēs varam katru dienu atrast vienu lietu, vai vienu situāciju, vai vienu sajūtu, par ko mēs varam būt pateicīgi. Jā, tā tad varu ieteikt izveidot savu pateicības dienas grāmatu, un ik pa laikam, vai regulāri ierakstīt vienkārši, par ko mēs esam pateicīgi. Un tas vienkārši palīdzēs saprast to, kas mums ir, nevis to, kas mums nav. Un tas tiešām palīdz. Es esmu ļoti priecīga, ka man ir maziņš sunīts, kas man visu laiku atgādina par to, ka visas mazās lietas ir nereāli awesome un, un nav vajadzīgs daudz, lai būtu priecīgs un pateicīgs. Un kaut kā tā. Jo vairāk mēs pateicību sevī veicināsim un vairosim, jo vairāk mēs jutīsimies mierīgāk sirdī un ķermenī. Indika. Ak, tu mazais sunīt. Bet jā, tad es iesaku vienkārši būt pacietīgiem arī uz sevi, jo katrs mazais nieciņš mūs tikai papildina. Un jā, es gribu pateikt jums lielu, lielu paldies par to, ka jūs noskatījāties šo video. Es ceru, ka kaut kāds maz sīkumiņš vai detaļa, ko es pateicu, jūs varbūt iedvesmoja, varbūt nē. Bet mans uzdevums bija jums ar jums padalīties ar savu informāciju, kas man ir. Un Indika ir atpakaļ. Jā, viņi grib spēlēties. Lai jums lieliska diena. Paldies, ka biji šeit. Un lai viss izdodās. Un tad jau tiekamies kādā citā video. Nākamajā varbūt. Čau!